Viņa paraksti ir uz dažādiem dokumentiem, kas ļāva Maksimu sēku nodot eksploatācijā. Rīgas doma arī sola veidot neatkarīgu sabiedrisku izmeklēšanas komisiju, kas veiks savu ekspertīzi par traģēdijas iemesliem. Rīgas mērs šodien paziņoja par 6 būvvaldes darbinieku atsaukšanu no amatiem uz izmeklēšanas laiku. Šķiet šī ir retā reize, kad amatpersonu vārdu un atbildību tiek nosaukti publiski, neslēpjoties aiz atrunām par personas datu aizsardzību. Andis Zins tad ir parakstījis botļauju, Marika Treja, Inga Šuldrika un Lolita Sarmi ir piedalījušās pie būvprojekta akceptēšanas un saskaņošanas kā arhitekti. Savukārt Jānis Balodis ir pieņēmis eksploatācijā pirmās kārtas objektu, savukārt Aija Meļņikova ir apstiprinājis pieņemšanu un nodošanu eksploatācijā. Būvvalde veikusi pārbaudes uzņēmumu Re un Re būvobjektos. 4 objektos atklāts nebūšanas lielākoties saistīts ar būvniecības darbu dokumentēšanu. Uzdodam tātad līdz trešdienas laikam šos nianses, tā teikt, atrisināt šīs problēmas. Ja tas līdz trešdienai netiks izdarīts konkrētajos objektos, tad attiecīgi tiks lemts par būvdarbu apturēšanu šajos objektos. Neoficiāli skanējas versija, ka viens no šiem objektiem ir valsts ieņēmuma dienas tēka Meža parkā. Būvvaldes priekšnieks gan neatklāja, kurās būvēs ir atklāti pārkāpumi. Uz jautājumu, vai viņš ir gatavs pats atkāpties no sava amata, būvvaldes priekšnieks atbild noliedzoši. Es neesmu piedalījies tieši pie šo lēmumu pieņemšanas, tad arī pašlaik uzskatu, ka nav attiecīgi pamata. Pašvaldība plāno veidot sabiedrisku izmeklēšanas komisiju, kurā plānots iesaistīt vairākas nevalstiskās organizācijas. Tas ļautu neatkarīgi izvērtēt traģēdijas patiesos iemeslus. Doma ir gatava piešķirt naudu, par ko komisija algot ārvalstu ekspertus. Mēs gribētu aicināt šai komisijai, lai vadošu lomu uzņemtos tādas sabiedriskas organizācijas kā Belna, Providus vai Pētniecības centrs ar Baltika. Es ar viņiem plānoju tikties šonadēļ piedāvāt uzņemties vadošu un koordinējušu lomu, un ja šī komisija attiecīgi tiks izveidota, tad viņiem būs jau uzdevums tālāk meklēt ekspertus, ar šiem ekspertiem strādāt. Rīt Rīgas doma sasauks ārkārtas sēdi, lai lemtu par materiālās palīdzības sniegšanu traģēdijā cietušo ģimenēm. Pie reizes deputātiem būs iespēja pamatīgi nopratināt arī būvvaldes vadītāju. Jānis Zvērs, Andrejs Skangals, TV3 ziņas. Daudz pārmetumu šajās dienās izteikt lielveikala Maksima vadībai, arī par instrukciju, kas paredzēja ārkārtas situācijā nesteigties ar cilvēku evakuāciju, lai netraucētu veikala darbu. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta vadība noliedz Maksima pārstāvju apgalvojumu, ka sagrabušā veikala ugunsdrošības instrukcija izstrādāta konsultējoties ar dienestu. Glābēji apgalvo, ka nekad neapstiprinātu dokumentu, kurā ir teikts, ka atskanot ugunsdzēsības signalizācijai nav jāevakuējas. Tikmēr iedzīvotāji pauža aizvien skaļāku sašutumu par Maksima pārstāvju bezatbildību un necieņu pret saviem darbiniekiem. Sociālajos tīklos izskan aicinājums pircējiem boikotēt Maksima veikalus. Apmēram stundu pirms Zolitūdē iebruka tirdzniecības centra Maksima jumts, sāka darboties ārkārtas signalizācija. Skaļrunī latviešu, krievu un angļu valodā skanēja brīdinājums par ārkārtas situāciju un nepieciešamību nekavējoties pamest telpas, izteikušies vairāk traģēdijas aculiecinieki. Taču tā vietā, lai evakuētu cilvēkus, Maksima apsardze mierinājusi, ka visasot kārtībā nostrādājusi trauksmes poga, kuru nevarot atslēgt. Mūsu apsargs, sekojot instrukcijām pēc signalizācijas ieslēgšanās, pārbaudīja zonu, kur uzrādīja signalizācijas pults. Tā kā nebija nekāda ugunsgrēku pazīmju, netika sākta cilvēku evakuācija. Vēlāk Maksima pārstāvi piebilda, ka ugunsdrošības instrukcija izstrādāta sadarbībā ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu. Glābšanas dienestā gan paziņoja, ka neapstiprinā apsardzes instrukcijas un nekad neapstiprinātu tādas, kurās būtu rakstīts, ka atskanot ugunsdzēsības signalizācijai nav jāevakuējas. Ugunsgrēka izziņošanas sistēma jau konkrēti pasaka, ka tā ir ugunsgrēka izziņošanas sistēma un uzreiz automātiski aiziet evakuācijas teksts. Ja jūs dzirdat šādu tekstu, tad objekts ir jāatstāj, līdz ar to automātiski objekts ir jāatstāj. Katastrofu medicīnas eksperts Mārtiņš Šīts uzsver, ka lielveikalam ir jāuzņemas atbildība par pretlikumīgu instrukciju ārkārtas situācijā. Signalizācijas skan, cilvēki evakuējas, pārliecinās, ka tas varbūt bija viltus un atgriežas. Šeit ir iekšā instrukcija. Nē, tas nekas, ka gaudo pusstundu, tas nekas, ka gundo stundu. Turpiniet strādāt, un ja tas nabaga sargs, kas atroda šito tev nesaprotātām lietām, kas noticis, ja neatrotu iemeslu, tad viņš turpinās.
turpina darbot un cilvēki nositās. Faktiski šeit ir pie iespējas būt pilnīgi visiem palikt dzīviem. Šī Maksimas iekšējā instrukcija ir 100% iemesls, kādēļ nenotiekot evakuācija, bojā gājušie 54 cilvēki un sakropļoti tika vairāk pat tiem 30. Arī Latvijā pazīstamais advokāts Aldis Gobzems, kurš gatavs sniegt bezmaksas juridisko palīdzību katastrofā cietušajiem, aicina Maksimu uzņemties atbildību par traģēdiju. Esmu publiski paudis Latvijas sabiedrībai aicinājumu boikotēt Maksimu, ja tā nekavējoties pilnībā neuzņemas atbildību par notikušo gan morālu, gan materiālu. Pagaidām Maksima vadība atbildību par notikušo traģēdiju neuzņemas. Lielveikalu tīkla pārstāvji arī intervijās iepriekš putrojušies, vai Maksima ir sagravušās ēkas īpašnieki vai tikai nomnieki. Jaunākā informācija liecina, ka lielveikala ēka Zolitūdē Priedainas ielā 20, kuras jumtam iebrūkot bojā gāja 54 cilvēki un vēl vairāki 10 ievainoti, visticamāk netieši pieder Maksima īpašniekiem. Guntis Meisters, Ingemārs Stankēvičs, TV3 ziņas. Vienu no traģēdijas versijām atklāja glābēji. Viņiem aizdomīgi licies, ka stiprināja.